Čau, no ko šodien apskatām vienu no jūsu iesūtītiem jautājumiem. Pavisam vienkārši, pavisam īsi, bet rītīgi forši zinu, ka daudziem šis noderēs. Tad kāda dama man raksta, ka viņai ir problēma ar, un ar ko viņa strādāt ar mentu, ir tas, ka viņai gribas iepazīt jau cilvēkus, gribas atrast to savu komunu, jeb savu draugu pulku, kā daudziem no mums, es domāju, arī, gan jau kareiz nesiet. Un viņa pati saka, man ir problēmas, grib dalīties, gribas būt interesantais, bet iespējams neesmu starp pareiziem cilvēkiem. Esmu dzirdējusi, ka ir jāuzdod jautājums un jāklausās, un tā varot nu, tā kā labāk komunicēt. Un es jums arī šeit paprasīšu tie, kas klausās šobrīd šo te video, jeb laivā varbūt esat varbūt atkārtamā, kādu padomu tu dotu šim cilvēkam? Ko tu teikti, ja piemēram, kādas gribētu iedomājies arī varbūt sevi? Varbūt, ka tev ir tāda situācija, bet kādu mums par tie padomi īstenībā citiem cilvēkiem ļoti labi ir un ātri, un tā kā paši esam tādā varbūt pašā situācijā, mums viņi kaut kā lēnāk nāk. Bet, ko es jums teikšu? Nu tā, pirmkārt, labi, mums ir forši, mums ir vēlme, numur viens, super, mēs zinām, ko mēs gribam savu komunu, savu pulciņu. Tad man ir jānoformulē, kas tas ir, un te paņemsim dažas lietas, kur ļoti, ļoti daudz tie, kas man klausās, viņi grib tādu cilvēku, kas ir pašizaugsmē. Ko tas nozīmē pašizaugsmē? Nu to, ka tu teiksi, ka tu tagad ies uz kaut kādu lekciju vai paņemsi kaut kādus kursus, ka tu tiksi atbalstīts, ka tev nebūs šī sajūta, ka man pārmet, ka es tur tērēju naudu kaut kādiem kursiem, kaut kādai šai jaunajai grāmatai, varbūt kādam pasākumam, kur šādi cilvēki salasās kopā. Ja? Un kas tas ir parasti ir tie cilvēki, kuri nu, tajā jomā nav, viņiem tas nav prioritāte, viņiem tas neinteresē. Mēs tādus meklējam, ok, labi, viņamsim, ka tas ir pašizaugsmes. Tad, ko es esmu darījusi un ko es ieteiktu darīt? Numur viens ir meklēt tos cilvēkus tiešām tajā vietā, kur viņi ir. Nemeklē viņus garāžā, tur, kur kāds taisa mašīnas, nemeklē viņus lielveikalā, tur, kur cilvēki iepērkās priekšpusdienā. Nemeklē viņus kaut kādā parciņā, kur visi iet uzpīpēt. Ja? Tur viņi nav. Ej tiešām uz šiem pasākumiem. Un ieplāno sev to, piemēram, tajā gadā, kad es sev uzliku arī tiešām šādu mērķi, es gribu šādus cilvēkus satikt, es gribu ar viņiem būt, kopā es gribu ar viņiem augt, un man tajā laikā tas bija vajadzīgs, izstāstīšu arī, kāpēc es vairāk viņusmu šo nedaru šobrīd. Es saliku, kur es katru nedēļu viņus varu satikt. Man bija tiešām tāds, man bija tāds liels pie sienas tāds, ko es gribu, ko es varu darīt tā labā 6 mēnešus, 12 mēnešus un 24 stundu laikā. Un viena no lietām bija, es gribēju ar Mindvalley vairāk, es gribēju kādu viņu pasākumu aizbraukt, es gribēju arī vietējos cilvēkus satikt, un jā, un tas bija man tā kā, nu, ok, 24 stundu plāns, īsti tur nebija, bet tas bija varbūt uzrunāt, atrast šos pasākumus, un 6 mēnešu laikā tad aizbraukt uz šādu lielo pasākumu, un varbūt arī kaut kādu mazote pa tām vietējo. Man ļoti labi izdevās, bet tas bija tiešām, es nekad nebija iedomājusies, ka šim te ir jābūt arī kā mērķim un čem var strateģiski piekļūt. Visvairāk, un es domāju, ka daudz arī no jums iesprūst tajā, kad jums liekas, ka tam ir jānotiek dabiski, tāpat kā mēs skolas laikā sadraudzējamies, aizien skolā sēžam kopā, un tāpēc mēs sadraudzējamies, un ka tās draudzības vienkārši no, nu, tā kā ar izpletni tev te nolaidīsies ideālais cilvēks, ar kuru tu varēsi draudzēties. Un jūs draudzēsieties, nē. Arī šim var pieiet vienkārši strateģiski ar to, ka es braukšu uz to pasākumu, kurus šāds draugs var atrast. Es iešu uz to pasākumu, kurus var atrast. Manuprāt, kad vieglāk pieņemsim ir, ja mēs ejam kaut kādā sporta jomā, ja, un šobrīd es esmu atkal atsākusi skriet, un pieņemsim, es gribētu draugus jaunu pulku, ar kuriem skriet kopā. Nu, man numur viens ir rekord dzīves partners, mēs ap divi skrienam, mēs neskrienam kopā, bet mēs katru dienu par to varam runāties, paskatīties, kā vienam gājas skriet, kā otram, ritīgi forši ļoti labi, es jūtos atbalstīt, saprast, man īstenībā pietiek. Bet, pieņemsim, drīz sāksies Rimi Rīgas maratona treniņi, svētdienās, manuprāt, pat tā meža parkā superīgi. Es uz viņiem iešu, jo tieši tā es tur varu cilvēku satikt, kuri arī skrien, kuri grib noskriet šo te maratonu, vienalga kāda distance, bet viņi jau ir tie aktivitātei iekšā, un tāpēc tas ir ļoti forši, viņi jau ir sulīgi, laba augsts, un tur nebūs neviens, kurš teiks, neskrien, tas ir slikti, jā. Tātad ritīgi forši, un šādi te arī strateģiski varētu pieiet šim, jo ir aplikācijas pieņemsim, kur ir skriešanas, un es varētu tur iet un stalkot cilvēkus, varbūt, jā, vai uzdeicināt, traudzēties ar viņiem, runāties un tā tālāk. Bet, pieņemsim, ja mēs runājam par pašizaugsmu, tieši tāpatam. Ja mēs runājam, ka tu tamborē, ādi vai tev ir neliela, mazais biznes, meklē, kur tie cilvēki tusējās un ej ar viņiem iepazīties. Un te mēs saskaramies ar otro problēmu. Varbūt tev ir problēma ar komunikāciju, varbūt tev ir problēma ar drosmi.
Ja, kad, nu, kā te arī raksti, ja man ir problēmas, gribu dalīties, gribu būt interesantai, bet iespējams neesmu starp pareiziem cilvēkiem. Tātad, vispār, kas tas ir, es neesmu pietiekami pārliecināta, kad es interesēju kādam, kad es esmu forša, kad es esmu patīkams sarunbiedrs. Šī ir lieta, kas ir arī tieši tā, ar kursiem, ar grāmatām, ar pašizaugsmes rīkiem vai ar mentoru atrisinām. Principā, man tā liekas tāda ļoti neliela pat problēma, kuru var atrisināt, un to var tiešām iemācīties. Var iemācīties stāstīt lieliskus stāstus, var iemācīties sevi prezentēt, un tas nenozīmē, ka tu aizvien satiecies ar cilvēkiem parkā, lai skriet, un tu tevi PowerPoint prezentāciju vēl cērā. Tas nozīmē, ka tu nebūsi tas klusums, vai arī, kāpēc es to pateicu, šo nevajadzēja teikt, ka būs čau, kā iet, forši, un kur tu, un ko tu dari, un jā, un es esmu, mani sauc Monta, un es esmu tas un tas, vai es daru to un to, man patīk tas un tas, un ir forši patīkami saruna, nevis par laikapstākli, tā nērtā, jo es runāju arī par laikapstākļiem, jo viņi ir svarīgi, tad, kad tu skrien ārā, ja? Bet būs tā foršā saruna, būs tā dziļā saruna, būs saruna, par ko tev būs prieks un par ko tev patīkās, ja? Tātad, šis ir kaut kas tāds, ko tiešām var iemācīties. Tas, tā ir prasme, tas nav kaut kas, ko tev ielika dzīvē un man neielika groziņā, tam cilvēkam ielika. Nē, šī ir prasme. Es arī esmu iemācījusies gan runāt video priekšā, gan runāt pati ar sevi, gan stāstīt, un man vēl ir daudz, kur augt šajā jomā arī, bet tas nenozīmē to, ka es šobrīd jau to nedaru. Tad arī tā ir drosme, tas ir, es zinu, šis noderēs, šis ir mans treniņu ceļš. Ja? Un rekupiens, es zinu, ka ir jāuzdod jautājums un jāklausās. Jā, tas varbūt interesanti, bet tajā pašā laikā tu var uzdot kādam jautājums, kuram vienkārši patīk pusstundu mūdēt. Un, ja tev nepatīk viņā klausīties, ja tā nav tēma, kas tev patīk, kāda jēga no tā. Un tas ir arī tāds, man šķiet, bišķiņ izlikšanās ar to, kad es tagad uzdošu jautājumu tikai tāpēc, lai cilvēku sensos saprasties, un tad viņš man stāsta, un es izliekos, ka man klausās, un es negribētu, lai kāds manī klausās. Tas būtu ļoti liekulīgi, jā. Tātad man padomas numur viens ir atrodi šos te tiešām cilvēkus un ej un tusējies un atrodi šos te pulciņus, skaties, kur ir Facebookā ielikts, kad ir varbūt kāds jogas pasākums, ja tas ir pašizaugs, un varbūt ir kaut kādas lekcijas, varbūt ir, un skaties uz tādiem, kur var komunicēt ar cilvēkiem, tātad vairāk nevis tikai, kur mēs lekcijas, kur mēs sēžam visi, bet kur būs kaut kāds kopējs darbs. Varbūt tas ir izaicinājums, kas notiek online, bet ir čata grupas, un ja ir čata grupas, un tev tur saka, kad ir atskaits draudziņš, ja ir accountability partners, ņem to uzreiz, dara, saka, jā, es gribu, jo es gribu iepazīties ar šo cilvēku, un varbūt pirmais nebūs perfekts, jā, nekas, vēlreiz meklē citu, jā, arī tā var. Un tātad esi starp tiem cilvēkiem, bet tajā pašā laikā tavs mājas darbs ir iemācīties sev prezentēt, iemācīties būt drosmīgai, iemācīties un sev izstāstīt un sev zināt, ka tu esi brīnišķīgs cilvēks, ar kuru komunicēt, ka tev ir šie atbalstošie cilvēki apkārt, ka viņi jau tev gaida, ka viņi tā komūna jau eksistē, viņi tev gaida, tev tikai viņi jāatrod un jāiet un jābūt drosmīgai un tur jāparāda sevi. Nevis aiziet un sarauties un ierauties un kaut stūrī sēdēt. Un, jā, es biju šodien pasākumā, bet jā, man kaut kā laikam nebija man cilvēki. Es neizgāju vispār no savas komforta zonas ārā, es nepateicu nevienu vārdu, viņam nebija iespēja man iepazīt. Tātad šādi īsi forši. Ja jums norezinēja, ja jums palīdzēja, lūdzu ierakstat komentārā, ja tev ir jautājums, droši vai šeit patām komentāru sekcijā, vai arī Instagramā varat uzdot man jautājumus, tad es vienkārši šādi te anonīmi izskatu un dod jums atbildi. Tiekamies nākamajā otrdienā, 2020. Čau!